Pēc mēneša Rīgā jau tradicionāli iemirdzēsies baleta zvaigznes. 16. reizi notiks starptautiskais baleta festivāls, kas šogad pirmo reizi piedāvās vērot dejas profesionāļus ne tikai no Eiropas valstīm, bet arī no Ķīnas un Korejas. Kā ierasts, festivāla atklāšanas koncerts notiks centrālajā dzelzceļa stacijā, kur dejas burvību ikdienišķā vidē varēs baudīt tik viens garāmgājējs. Savukārt spilgtus dažādu stilu deju uzvedumus skatītāji varēs vērot Rīgas deju maratonā. Tas būs unikāls daudzu deju studiju, tautas deju ansambļu un baleta studiju priekšnesumu apvienojums. Tradicionāli krāšņākajā galā koncertā uzstāsies baleta zvaigznes no Ķīnas, Korejas, Polijas, Turcijas un citām valstīm. Ja atverat logu un dzirdat rūkoņu, uzmanieties. Un noslēpiet visas konfektes, jo Karlsons atkal lido. Ja viņam uznāks drudzis no mājas, pazudīs visi saldumi, jo kas gan var būt labāks slimam cilvēkam kā ņam-ņam zāles. Šovakar Nacionālajā teātrī skan bērnu čalas un smiekli, jo pirmizrādi piedzīvo viens no Astridas Lindgrēnes slavenākajiem stāstiem – Karlsons, kas dzīvo uz jumta. Brālītis, kas ir pavisam parastajā ielā, pavisam parastajā mājā dzīvojošās, pavisam parastās ģimenes jaunākais loceklis, ir vientuļš. Jo māmiņai ir tētis, vecākajam brālim Bosem, vidējā māsa Beta, katram savi darbi un darīšanas, bet brālītim nav neviena. Tāpēc viņš tik ļoti grib sunīt, bet sagaida Karlsonu. Tev nav grūti tā lidot? Grūti? Ne jau nu pasaules labākajam lidonim, kāds esmu es. Bet kuram katram tā nav ķelim, gan es to neieteiktu darīt. Droši vien izrādē grūtāk būs pieaugušajiem, jo pārāk spilgta atmiņā ir citi Karlsoni – Veras Singejevskas labsirdīgais un padomju laika multfilmas Omulīgais. Bet Mārtiņa Eglienu Karlsons – par to labāk, lai spriež bērni. Tā kā mēs sākām strādāt pie šī darba, es vienīgais, ko es pārlapoju, to grāmatu, bet es speciāli neskatījos ne multenes, nu, principā neko es mēģināju norobežoties, tāpēc, ka tur ir tā lieta, ka par Karlsonu priekšstati ir katram, un viņi ir ļoti daudz, un man ir tāda sajūta, ka viņi jau nepalīdz. Gan jau vēl zālē sēdošiem, tiem jau būs pilns priekšstatiem, tad nevajag man viņus vismaz. Mēs nekonkurējam. Mēs taisam Karlsonu tā, kā mums liekas, kas ir Karlsons, un tas ir mūsu Karlsons. Un kāds viņš ir? Nu, viņš ir ar raksturiņu. Katrā ziņā Karlsons ir labs draugs. Kopā ar brālīti viņi spēlējas un strīdas, daudzās un plēšas, izjoko un sadusmo pieaugušos. Ir nenormāli karsti. Nu, ir tā, ka kreklis ir... Viņš maina krāsu, vienkārši redz, ja cik... Nu, tāds ir viss, viņš nu, apakšējā daļa nav. Tas no skriešanas un no daudzīšanās? Protams, no Karlsona. Kopā ar Karlsonu brālīts izdara tās lietas, ko ierasti paklausīgais un laipnēs puisēns nekad nav atļāvies. Nu, viņā jau tāpatās viss tās pašas emocijas, kas jebkurā citā cilvēkā. Un tur ir skumjas un dusmas un niknums reizēm. Un viņš reizēm nesaprot tos cilvēkus, kas viņam ir apkārt. Un, nu jā, un tad Karlsons ir tas, kas viņā ir tas apslēptais un tas neatļautais, tāpēc varbūt tās viņš arī ir tāds agresīvāks un niknāks un tāds palaidnīgāks. Ko tu nezini, kā rīkojas Delverējoties? Kāda laime, ka tu esi saticis pasaules labāko Delverīju! O, oh, un tu esi pasaules labākais Delveris, ja? Jā, iedomājies, Ja bērni nebaidītos būt tie, kas grib būt, iespējams Karlsona nemaz nebūtu, saka Krista Burāne. Bet no otras puses, ikvienam bērnam taču ir vajadzīga sava fantāzija un iedoma pasaule, kurā darīt trakas un skaistas lietas. Un tādā pasaulē katram bērnam noteikti vajag arī savu Karlsonu. Anda Pastarēnis Kupčs, Latvijas televīzija.